Emīlija iztekoja. Tas sākās neilgi pirms viņas nāves. Saprast, ka man novākt, bet nogalināt nevainīgu bērnu, to varēja izdarīt tikai galīgais mērglis. Es atvainojos, es varētu izmantot jūsu tualeti. Tu ko padarši šeit atnāci? Man savaidzējās. Trīs slepkavības nedēļas laikā, Ričard, mazā pilsētiņā. Sen nav satikts tāds, kurš neatstāja nekādas pēdas, ne? Bet kaut kur taču viņam ir jākļūdās. Mums ko, ar spulki darīšanu? Viņš tāds pats cilvēks kā vispārēji. Mums tas slepkavi ir jāatrod pirmajam, Ričard. Tu uzvedies kā mazs bērns. Es neesmu nekāds mazs bērns. Kas tu tāda? Oskara meitene? Tev vispār uz šajiem nevajadzēja braukt. Un palic Rīgā un strādājis tur. Tālāk no manis. Lai mūsu ceļi vispār nekad nekrustotos. Zinu, ka man nav attaisnojuma, bet lūdzu. Tu taisnība, Oskari. Nav. Varbūt tu pati dzīve saka priekšā, ka šī nav tava īstā vieta. Dzīvo vienā! Lai dzīvo maz tavī dzīve! Saprot, ka tev viss ir atsinīgs! Kas jūs visi tādi esat?